jauni asiks skriešanas apavi un viens laimīgais pie tādiem var tikt. Kā? Ievadam video un pēc tam pastāstīsim. Sports studija izaicina. Ir. Tātad sporta studija aicina izaicinājumiem arī jūs, un nav obligāti jāiesit tieši tāpat kā Mārim Verpakovskim. Šeit idejām nav robežu. Nu, ir viens gan noteikums, ka jābūt futbola bumbai, un kas jādara, jāuzfilmē savus video, jāievieto kādā no sociālajiem tīkliem. Twitter, Facebook, draugiem LV, un jāpieliek lākt hashtag Stemturis sporta studiju. Un nosacījumi tika veikšanā jāizmanto futbola bumba, video garums līdz 30 sekundēm, un jāizskan frāzai sporta studija izaicina. Tātad galvenais, lai filmētais būtu, kā mēs sakam, vienā kadrā, bez montāžas, lai tas būtu klārs pierādījums tam, ka tas nav nekāds video triks, ka tas ir jūsu pašu veikums, kā Māris šajā gadījumā. Jā, ja šis ir jūsu telefons, tad filmējiet vertikāli, horizontāli, nevis vertikāli, jo šādā veidā mēs, kā jau televizorā labāk redzēsim. Māris Bumbu raidīja vārtos, atrastamies 5 metrus aiz vārtu līnijas. Jums nav jāatkārto to, ko viņš paveic. Jūs varat izdarīt kādu triku, bet obligāti ar futbola bumbu, un izdarīt kaut ko tādu, lai arī Māris Verpakovskis teiktu, jā, tas ir kaut kas. Kas ir svarīgi, laika nav daudz līdz šīs svētdienas pusnaktī. Jums ir jāiesniedz šie video, izskatīsim. Oriģinālākos noteikti noliksim priekšplānā, bet tā kā esiet radoši un gaidīsim līdz šīs svētdienas pulkstens 24. Nu, lai nu kas, bet balva šoreiz tiešām kārdinoša sporta apavi no Asics skriešanas apavi. Skriešanas apavi, jā, vēl speciāli pie konsultanta varēs aiziet un pēdēji atbilstošākie apavi. Tur baigais kompleks. Tā kā sūtiet, filmējiet, filmējot un tad sūtiet, un tad mēs skatīsimies un izvērtēsim. Filmējiet daudz, bet video garums 30 sekundes, nevairāk. Sūtiet jebkurā sociālajā tīklā ar hashtagu sporta studiju. Mēs atradīsim. Ar labvakar. Atā. Madara, kas to traku, madara.